Mēs šādā veidā attīrām savus karmas traukus. Tā indieša klasiskās deju studijas Bharata dejotāja saka par savu piedāvājumu sniegt bezmaksas koncertu Jēkabpilī. Dienas centrā kopā būt apmeklētāji varēja iepazīt tuvāk indiešu kultūru, vērojot 8 klasiskās dejas priekšnesumus. Deju studijas Bharata vadītāja Larisa skaidro, ka indiešu klasiskās dejas var dalīt divās lielās grupās. Ir ornamentālās dejas, kuras pilda galvenokārt telpas attīrīšanas funkciju, un liriskās dejas, kuras ataino kādu stāstu. Liriskās dejas atgādina teātra mākslu, jo tajās tiek izmantoti žesti un mīmika. Daudzās dejās atainotas ilgas pēc mīlestības. Es aizgāju pie savā sirds mīļākā, tāpēc, ka ļoti ilgojos pēc viņa. Kur tad viņš ir? Man atliekās tikai lieta asaras. Tāpēc, ka mana sirds plīst no mīlestības. Jā, tas ir stāsts. Es visu laiku jūtos iemīlējusies, tāpēc, ka dejoju ļoti daudz par mīlestību. Indiešu klasiskajā dejā nozīme ir ne tikai kustībām un žestiem, bet arī dejotāju vizuālajiem tēlam. Visizplatītākais ir punkts uz pieres, to sauc par bindī. Bindī dejotāju piere tā kā apzīmē ajna čakru, tā saucamo intuitīvo intelektu, ja, jo dejot tikai ar prātu nav iespējams. Arī jāatver visa emocionāla pasaule, visas jūtas, jābūt atvertajam. Un, piemēram, mums ir tāda ļoti skaista garā bize, ja, ar 9 brošām un 3 bumbiņām. 3 bumbiņas simbolizē 3 pasaules. Tā kā dievišķo, elisko un mūsu zemes. Ja? Un 9 brošas simbolizē mūsu saules sistēmas 9 planētas. Indiešu klasiskajā dejā dejotāju kājas kļūst par savdabīgu mūzikas instrumentu, jo uz kājām tiek vilkti speciāli zvārgulīši. Zvārgulīšu sauc Ghung Guru, kas tulkojumā no sanskrita nozīmē ritma skolotājs. Jā. Pirms dejotājs drīkstēs vilkt tās kājas, vajadzēs pamācīties, un deju skolotājs lemj, kad notiks tā pirmā, nu tā kā gunguru kāju zvaniņu iesvētīšana. Indijas klasiskā deja ir sena mākslas forma, kas cieši saistīta ar mūziku, literatūru, telniecību un glezniecību. Ik gadu deju studijā Bharata indiešu klasisko deju apgūst aptuveni 45 cilvēki, tādējādi pilnveidojot sevi gan fiziski, gan garīgi, kā arī izzinot indiešu garīgo kultūru. Sandra Paegļkalne, Kaspars Daņejevičs, Vidusdaugavas televīzija.